아이사 아이사 Es filmēju, kā valdes tiks galā. Lūk, kā viņš teica, par ko viņi domājuši, kad veidoja šo taku? Jā, par ko gan domāja šī klints un šis koks, kad viņi te radās? Kā gan nabaga valdes varēs tikt pa cauri, par to viņi noteikti domāja. Un tā viņam biks ir attaisījusies, vai jūs redzat, stara krīt nos no šiem smagajiem pūliņiem. Es vienreiz uzdūrās uz koka. Tai norāda, starp citu. Acīgais valdes. Tā ir pirmā reize, ka valdes pamana norāda, ko es nepamanu. Ja parasti ir otrā. Tā ir pārbeli un solvēga. Jākāp tur augšā. Vai kāds, kas trupceļ, tad nē. Tomēr nav. Nožulīts valdes. Tā mani varu solvēgi kāpja augšā. Paskatoties, viņai ir savainots pirksts. Vienā rokā nūja apkārko kamerām. Bet viņa tik un tā braši uzkāpja augšā, kā it kā tas nebūtu nekāds. Kur vai tālāk dodās? Solvēga! Solvēga! Redz, kur jāiet. Jā, Solvēga vienmēr atrod, kur jāiet. Lūk, ko šurīt atrod. Dzeloņa cūka sādāda. Šeit ir rezultāts. Jā. Un šeit ir glābējs. Nevainīgi sadūra mani. Sniedzos pēc spētiedeguma krēma un dabūju rokā šo adatu. Un mēs nezinām, viņa ir indīga vai viņa nav indīga. Parāsim, ka šis nav valda pēdējais video. Nonākuši civilizācijā. Mēs redzam civilizāciju aiz dzeloņdrātiem visu laiku. Solvēga cīnījās ar džungļu kaķi. Lūk, lūk. Pat man adata nelīdzēja. Jā. Bet vispār ir sajūta, ka Izrēlā viss grib mūsu saskrāpēt. Un es nezinu par ko. Tad es vēl atcerējos, ka mūzikas stundās kaut kad skolā bija jādzied kaut kāda reliģiska satura dziesma. Tur bija kaut kāds Jēzus un Erkšķēns ceļš. Un es domāju, ka tā ir metafora, bet saprotiet, ja jūs paskatītos apkārt, jūs saprastu, ka tie Erkšķi, par ko runā reliģija, tā nav nekāda metafora, tā ir vienkārši Izrēlas daba. Un tie, kas nav bijuši Izrēlā, to vienkārši nezinu un dzīvo maldos. Tā lūk. Solvēgs sāk domāt pa pusdienām. Tas man patīk. To tā, ko mēs gan īsti nepamanījām. Saki, kā ir Solvēgi nepamanīja. Jau otro reizi šajā dienā. Jā. Bet tajā pat laikā arī Valdis šoreiz divreiz tā nepamanīja, jā. Tā kā viss ir godīgi. Izlīdzinās. Nav nejausmas, kāpēc mēs esam kaut kur nos no takas, vai vienkārši marķējums ir tālu no mums. Bet tepat vien droši vien ir
negribējās ar somām vilkties un meklēt, tāpēc somas atstājām. Un es viens pats tagad dodos meklēt taku. Bet takas baļķējuma nav. Aizdomīgi. Valda ekspedīcija noslēgusies. Es skaidri secināju, ja nav norādes, tad nevajag iet. Un tad atgriezties atpakaļ pie iepriekšējās norādes. Neko tur patien uz to pusi, ir taka. Tā kā viss čil. Mēs esam pusdienu spotu meklējumā. Mēs esam tikuši augšā. Šī piesmīgā kalna piesotnes. Bet ir kaut kāds mistisks tristūrs. Esmu atradis štābiņu. Bet man teica, ka man konserve te nepienesīs. Sūdīgs štābiņu. Cāls liks tā. Tā viņš tur sēž un gaida konservu. Man mums ir viens konservs un divas dakšiņas. Man tur nav vietas. Tā viņš sēž un gaida to savu konservu. Ali gops sāka skriet virsū. Viņas tikai esat tās miermīlīgas un nekārtīgas. Herbārijā ielikt viņa un saspiest. Vēl, varētu aizvest. Oskars, sveicien, es par tevi iedomājos. Pašķērējām tikko. Vēstās granātā būtu dārs, vai sētas, protams. Bet daži karāji šajā žoga pusē. Jā. Cerams, ka kašķi. Cerams, ka ņem. Mēs vēl nepamēģinājām. Šeit ir mūsu telts vieta, rīnišķīga telts vieta. Pat var iespēlēt mietiņus, atšķirībā no vakardienas. Kāpēc tu lai skorpionus iekšā? Jā. No to mēsi. Nav skorpionu. Var iet iekšā. Kāda bezpildība. Tā trešā diena beidzās.